Ja tev izdodas nospēlēt ļoti primitīvas lietas 2-5-1 akordu secībās, tad šajā nodarbībos tev parādīšu mazliet, varbūt jau advancētāku uzdevumu, bet jebkurā gadījumā kaut kas vairāk domāts tieši priekš tādiem iesācējiem vai ģitāristiem, kur vienkārši vēlās sev izveicināt džeza harmonijā. Tad mēs esam 2-5-1 do mažorā. Un es pieņemu, ka tev var nospēlēt katra akorda arpēģijas. Katru akordu, protams, un arī gammu. Tad šajā vingrojumā mēs pamēģinām šīs abas lietas apvienot kopā. Uz augšu mēs spēlēsim arpēģiju katram akordam, bet uz leju gammu. Un tā, lai tas smuki tā atrisinātos uz stipriem sitieniem, tad tas, ko mēs darām, mēs sāksim ar katra akordu 7. pakāpi. Vingrinājums lēnām izskatītos šādi. Tad tas pats no sol. Un tas pats no do. Un, ja tu jau saprati, es arī paskaidroju, ka iemesls, kāpēc mēs sākam no 7. pakāpes, pirmkārt, tas skan muzikālāk nekā sāk no tonikas, kā tādā paraugu skolnieku vingrinājumā. Bet otrkārt arī tas, ka tas ļoti smuki atrisinās laika ziņā. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Tad vienkāršākais, ko tur pamēģināt, mums ir iespēlēts šis lūpers tā, lai mēs varam mierīgi šo vingrinājumu izspēlēt 8 daļās. 1, 2, 3, 4. Sol. Un do. Tāds neliels praktisks uzdevums īstenībā ir runa par spēju kontrolēt, ko dari uz instrumenta un paredzēt to, ko dari pirms to esi nospēlējis, kas ir viens no būtiskākajiem faktoriem, kas atšķir profesionālu mūziķi no amatieru, manuprāt. Ja. Tad īstenībā šis nav nemaz tik vienkārši uzdevums, un tas tev ļoti ātri norādīs uz taviem vājiem punktiem. Līdz ar to, ja tev ir interese apgūt ģitāru spēli, droši var uzrakstīt man ziņu sociālajos tīklos. Ceru, ka šajā video iemācies kaut ko jaunu un tā.